Re, viss ēters ir te! Ir dota atļauja šķidrā amonijāka izvešanai un nogādāšanai iespējamiem pircējiem. Krievijai noteikto sankciju dēļ uzņēmums Svent amonijaks, kura rezervāros Ventspils ostā atrodas 40 tūkstoši tonnu bīstamas vielas šķidrā amonijāka, kopš marta nevar veikt finanšu darījumus. Jā, kad ar priešapmaksu nevarēja noreikināties par propānu, gāzi un elektroenerģiju, uzņēmums vairs nevarēja garantēt, ka ķīmiskās vielas būs uzglabātas droši. Šorīt Ventspils brīvosts pārvalde saņēma atļauju sākt kuģu kraušanu un amonjaka nogādāšanu potenciālajiem pircējiem. Mēs šobrīd gatavojam lēmumu par atļaujas darbības apturēšanu uz laiku, kamēr uzņēmums pakļauts šim sankciju ietekmē, jo uzņēmums šādā sankcija ietekmē nespēja nodrošināt normālu darbību. Savukārt, ja uzņēmums mainīs šos akcionārus vai kā citādi tiks atbrīvos no šīta sankcija ietekmes, atļaujas darbība varēs tik nekavējoties atjaunot. Sija Vent amonjaks finanšu līdzekļi tika apturēti ārzemju bankās, jo vairāk kā pusi akciju pieder Krievijas uzņēmējiem. Tikmēr reidā Ventspils ostā jau ilgstoši stāv divi kuģi, kas gatavi izvest sašķidrinātā amonjaka kravu no termināļa. Valsts vidas dienesta izveidotā darba grupa šonadēļ atrisinot jautājumu par naudas līdzekļu kustību un pieejamību banku kontos bīstamās kravas izvešanai devusi termiņu – 10. maijs. Pēc divu amonjaka kravu izvešanas un uzņēmumu darbības apturēšanas rezervuāros joprojām tiks uzglabātas tehniskās rezerves, kas turpinās apdraudēt ekoloģisko situāciju Ventspilī, ja saulēcīgi netiks apmaksāti uzglabāšanas izdevumi. Gonta Pūrnieciņa Žudziņš, Kurzemes televīzija.